Re, viss ēters ir te! Turpinājumā Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības valde otrdien vienojās par nepieciešamo papildu finansējumu 69 miljonu eiro apmērā darba samaksas palielināšanai un tam atbilstošo darba samaksas pieauguma nozarē, kas sīkāk sadalītos atbilstoši profesiju kategorijām. Un šorīt esam sazvanījušies ar mediķus pārstāvošās arodbiedrības priekšsēdētāju Valdi Keri. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, pieejamā informācija liecina, ka par šādu summu 69 miljonu bija saruna arī iepriekšējā nedēļā, kad tikās visas iesaistītās puses. Vakar rakstiski par šo esat informējuši arī veselības ministri Līgu Mendelsoni. Nu šķiet, ka pagaidām šis skaitlis abās pusēs nesakrīt, vai jau no ministres ir bijusi kāda atbilde un kāda ir tā iespējamā paredzētā tālākā rīcība arī? Varu teikt, ka pēc piedalīšanās Saeimas sociālo un darba lietu komisijas vakardienas sēdē, kurā bija iespēja noklausīties veselības ministriju par nākamā gada budžeta projektu. Man skatītājiem ir divas ziņas, ar kuru lai sāku. Kādas tās ir? Laba un slikta? Tieši tā. Nu, sāciet ar slikto, kā parasti. Sliktā ziņa ir tāda, ka valdība, diemžēl, ir spriežot pēc tā, kāds ir sagatavots nākamā gada budžeta projekts, saplānojus darbu tādā veidā, ka veselības aprūpes pieejamība un kvalitāte pasliktināsies jau šogad. Kāpēc es tā saku? Tāpēc, ka plānojot šī gada budžeta, valdība diemžēl nav ievērojusi to, kas ir teikts sabiedrības veselības pamatnostādnēs, 2021. 2027. Gadam proti. Šogad, lai nepasliktinātos veselības aprūpe Latvijā, nozarē papildus būtu vajadzīgi vismaz 306 miljoni eiro. Kerekungs? Kerekungs, jūs mums pazudāt šobrīd? Kerekungs, vai jūs mūs dzirdat? Mēs jūs nedzirdam? Ka šīs pamatnostādnes tiks ievērotas, bet valdība, diemžēl, jau pirmajā savā budžetā to ir pārkāpusi. Nu, līdz ar to arī tas skaidrs, kas ir domāts darba samaksas paaugstināšanai, nav tāds, kā mēs gaidījām, un tāds, par kuru bija iepriekš runāts. Tātad šie 69 miljoni nav, 306 miljoni šīs sabiedrības veselības pamatnostādnes nav šobrīd iekļautas. Bet kas ir tā labā ziņa? Tā labā ziņa ir tāda, ka spriežot pēc Saeimas deputātu reakcijas komisijas sēdes laikā, ir cerības, ka mūsu Saeima tomēr šādu budžeta plānošanu nepieļaus. Un tad ir labākas cerības gan valsts iedzīvotājiem attiecībā uz veselības aprūpes pieejamības un kvalitātes uzlabošanos, gan arī nozares darbiniekiem, kuri varētu saņemt darba samaksas pieaugumu, kas būtu cik necik atbilstoši pašreizējai ekonomiskai situācijai un iepriekšējo gadu solījumiem. Proti, zemāk atalgotām darbinieku kategorijām tas būtu 14-15. Tā, mazliet atkal mums ir traucēti sakari, ja jūs dzirdat mūs, dzirdējām līdz vietiņai 14-15. Nē, šķiet, ka saruna pārtrūk. Jā, viskārtībā. Tiem darbiniekiem, kuri nav ārstniecības personas, vidēji 115 eiro pirms nodokļu nomaksas plusā katru mēnesi. Cerēsim. Cerēsim, jā. Nu, tas ir tas jautājums. Jūs esat dzirdējuši šo cerību vismaz Saeimas deputātos. Bet tā izstrāde vēl, protams, kad budžets nonāks Saeimā. Nu, kas liek domāt, ka tā cerība tomēr paliek, kā jūs teiktu? Es teiktu, ka tomēr Jā, mums tiešām ir problēmas ar sakariem. Mēs varbūt mēģināsim nedaudz vēlāk sazināties. Kundas komentāriem liek cerēt, ka šobrīd notiek tomēr iedzīvināšanās situācijā pēc būtības.
Un ja reiz ir tik nopietns nozars politikas plānošanas dokuments, kā pamatnostādnes par sabiedrības veselību ilgākam laika periodam, kas ir pieņemts tikai pagājušā gada maijā, proti nu, tā paša Kariņa kunga vadītāja. Jā, un tie ir šie 306 miljoni, ko Valdis Keiris zinēja iepriekš. Atvainojamies par tehniskajām problēmām, un jā, mēs sakosim līdz, protams, kā tad šīs budžeta sarunas risinās, un arī konkrētāk par veselības nozaru sarunājamies ar arotbiedrības, mediķus arotbiedrības pārstāvušo organizācijas vadītāju Valdi